Man bija 19 gadi. Es pelnīju 2000 eiro mēnesī. Man bija pilns pieraksts ar klientiem. Es veidoju pati savu grafiku katru dienu. Un es jau biju salona direktore. Un tomēr es katru dienu sēdēju pie savu manikīra galda ar sajūtu, ka šitas nav mans maksimums. Lai gan pieaugušo dzīvi man bija pat kā sākusies, tikai manī jau bija sajūta, ka es to izniekoju. Jā, es regulāri apmeklēju kursus. Jā, es jau pat mācīju šo profesiju tālāk citiem jaunajiem meistariem. Taču es nekad līdz galam neizjūtu to piepildījumu, kuru es gribēju saņemt. 5 gadus vēlāk es pārpirku uzņēmumu, izglītības iestādi. Bez augstākās izglītības, bez biznesa plāna un ar aizņemtu naudu. Un šis video nav un nebūs par veiksmi. Šis ir par šaubām, par izgāšanos, tas ir par tukšumu, ko es sajūtu, un tas ir par vienu WhatsApp ziņu, kas izmainīja pilnīgi visu manu tālāko notikumu gaitu. No malas viss izskatījās perfekti, bet iekšēji es jūtu, ka es esmu ielikta kastītē. Es atnācu kā jauns zaļš gurķis, topošais manikīra meistars. Un es ikvienam darbiniekam novēlu tieši tādu priekšnieci, kā bija man. Tā bija priekšniece, kura pamanīja manī katru jauno iespēju. Viņa deva man telpu augt, piespēlēt jaunus amatus. Tātad es vīlēju nagus. Es biju administratori jau tajā salonā. Es veidoju visus pierakstus vairākās manikīra salonos reizēm. Mums bija vairākas filiāls. Es pārvaldīju vairākas sociālo tīklu platformas šim salonam. Biju arī savas lokācijas direktori. Es apmācīju arī jaunos meistarus, un uz mani tajā momentā jau balstījās visi iekšējie salona procesi. Darbinieki, iepirkumi, klienti, pat algas, ko man vajadzēja izmaksāt mēneša beigās. Un katrs jauns pienākums bija kā jauns atspēriena punkts. Taču vidēji, ik pēc 8 mēnešiem, mēs atapāmies turpat. Man apnika. Es jutos iestrēgusi. Es gribēju iet prom no salona, es strīdējos ar priekšnieci, jo šķita, ka jebkur citur man būs labāk nekā šeit. Bet realitātē es vienkārši tajā momentā nerealizēju savu pilno potenciālu. Un varbūt tu arī esi tur, tajā vietā, kur objektīvi viss ir labi. Bet subjektīvi tu zini, ka tu vari un tu gribi vairāk. Un tad bija moments, kad es ieraudzīju būšanu un komunikāciju sociālajos tīklos nevis kā izklaidi, nevis kā rīlu apmaiņas vietu, bet kā iespēju. Es aizgāju no salona un sapratu, ka tieši sociālajie tīkli ir tas, kas mani aizrauja visvairāk. Un es jutos gatava lēkt uz pilnu atdevi tieši tur. Pēc šīs atklāsmes es sāku pastiprināti apgūt sociālos mēdījus. Es pirku dažādākos kursus, īsus, mazus, PDF formāta, video formāta. Es ļoti daudz mācījos no citu cilvēku kontiem. Es sāku attīstīt arī savu personīgo Instagram kontu, kuras veidoju saturu, dalījos ar padomiem tieši par Instagram attīstīšanu. Un varu teikt, tas bija ļoti bailīgi, jo tas vēl tā teikt nebija mans darba konts, bet gan tieši privātais. Skatoties šos te ārzemju satura veidotājus, es piefiksēju, ka lielākā daļa no tiem jau bija atraduši veidus, kā monetizēt savu saturu, kā pārdot savai auditorijai un pat kā apmācīt citus par tēmām, kas pašiem padevās šķietami ļoti vienkārši. Man nekad nav bijis mērķis kļūt par influenceru un parastu satura blogeri. Es jau no paša sākuma sapratu, ka man šeit savas zināšanas ir jādod tālāk. Ka šī būtu tā platforma, kur man dod tieši to, ko es zinu un saprotu vislabāk. Un pats svarīgākais mans uzdevums ir pasniegt to tā, kā Google tev nekad neparādīs. Tas bija mans satura moto. Tas ir tas, kā es veidoju savu komunikāciju jau no paša sākuma. Un es vēl šodien zinu cilvēkus un vēl šodien ar viņiem komunicēju, kas ir manā auditorijā jau kopš 2020. gada, kad es vēl tikai testēju un meklēju savu ceļu šeit. Un es varu teikt vislielāko paldies viņiem par ticību tad un būšanu blakus vēl šodien. Tas man nozīmē ārkārtīgi daudz. Un tagad iedomājies situāciju. Es biju pašnodarbināta, bez garantijām, ar 150 eiro klientu un bērnu ceļā. Tad es pametu savu salona darbu 5. grūtniecības mēnesī. Jo tad es jau sapratu, ka manikīra galds vairs nav paredzēts man. Un es atceros vēl šodien, kā klients man prasīja, kad es plānoju būt atpakaļ. Un es jau savā galvā zināju, ka tā diena vienkārši nekad nepienāks. Mans laiks kā manikīra meistarei bija
pagājis. Bet es teikšu tā, bija diezgan ātra mana realizācija, kad es sapratu, ka ārpus salona kopējo darbu atalgojuma es vispār nemācēju noteikt cenas. Tātad, es esmu pašnodarbināta, bez garantētas dekrēta naudas, un es savam pirmajam SMM freelance klientam paprasīju 150 eiro par mēneša pilnu darbu. Jā, tieši šādus riskus es dzīvē esmu uzņēmusies diezgan daudz, ar vienkāršu muļķu pārliecību, ka man tas ir jādara un man tas izdosies. Paralēli savam jaunajam SMM karjeras sākumam, es pasūtīju Alibabā 50 skaistas līdzņemšanas stikla krūzes. Un es sāku savu satura veidošanu attīstīt caur šī produkta pārdošanu. Es tajā momentā domāju, ka es būšu kaut kāda produktu biznesa karaliene, ka šitas ies uz urā, bet realitātē es vienkārši trenēju savu drosmi un pārdošanas nervus. Es atceros, kā es izpārdevu visas krūzes, pirmās 50. Tālāk es aizņēmos naudu no tēta, lai veiktu nākamo ieguldījumu pasūtījumā. Šoreiz tie jau bija 220 gabali, gan liela, gan maza izmēra, dažādas korķu krāsas variācijās. Un tam pavisam pa vidu vēl bija Covid uzplūduma laiks. Covid mums vēl elpoja pakausī, un tajā vasarā bija iestājušies jauni ierobežojumi Ķīnā un kuģu pārvadājumos. Un jaunais pasūtījums nenāca teju 2 mēnešus. Cilvēki gaidīja, nauda ir iesaldēta uz nezināmu laiku. Man sašļuka jebkāda vēlme filmēt vēl saturu, jo man nebija ko fiziski pārdot. Es sapratu, ka man patīk pārdot idejas. Man nepatīk pārdot priekšmetus. Man nepatika, ka kāds gaida uz kaut ko, ko es viņam nevaru šodien nemaz sniegt. Pa vidu šim visam krūžu stāstam es centos attīstīt arī savus pakalpojumu sniegšanas spējas un kaut kādus mini produktus caur savu Instagram kontu. Es katru dienu liku postus, katru dienu veidoju izglītojošu saturu, es veidoju trendus, dažādus knifus algoritmam, un tajā visā iekšā bija 0 personības un 0 pirkumi un vēlme sadarboties vai pirkt jebkādus manus pakalpojumus, kurus es pat principā nemaz nereklamēju. Bija tikai pilns direct message ar paldies par vērtīgo saturu, un ar to mēs arī beidzām šo manu Instagram pārdošanu. Ja tu saproti, ka tur nenāca nauda. Tur nāca vienkārši forši Elīna, paldies, ka šo uztaisīja. Un arī šajā dekrēta vasarā es gatavojos palaist savu pirmo kursu tieši par Reels veidošanu. Es to palaidu, un bija pilnīgs klusums. Pat par tik niecīgu cenu, kādu biju uzlikusi es. 9,99 eiro. Kopumā es saņēmu 10 pirkumus 2 mēnešu laikā. Un tajā brīdī es sāku tev stāstīt to pašu stāstu, ko stāsta daudzi. Laikam tas nav paredzēts man. Un tad es pazudu. Uz gadu man piedzima bērns, un es sev pastāstīju visas iespējamās atrunas, lai mans darba konts paliktu bez manis. Mana un krūžu profila Instagram attīstīšanas dēļ tomēr bija arī kādi ieguvumi. Mani ievēroja izglītības iestādes projektu nodaļas vadītāji, un es kļuvu par lektori tajā laikā. Viņa, starp citu, visā manas karjeras izaugsmes laikā ir ļoti svarīgs elements. 2019. gada nogalē viņa man norādīja uz iespēju apgūt profesionālās pilnveidas kursu digitālajā mārketingā. Bet šis nav viss no viņas. Par viņu jūs vēl dzirdēsiet šī stāsta laikā. Pēc mūsu atkal sazināšanās un piedāvājuma es sākumā pasniedzu tādas 2 dienu lekcijas tieši par Instagram attīstību uzņēmumiem, kas ir mazliet paradoxāli pie tā, ka es pati līdz galam nesapratu, kā tad attīstīt to savu pārdošanu. Kaut kas strādāja, bet tāpat laikā viss bija uz mazliet tādu cerību, ka tas, ko es šeit komunicēšu, būs tieši tas, ko cilvēks grib dzirdēt, lai pirktu. 2022. gada nogalē es atgriezos. Es atgriezos sevis iepriekš izveidotajā darba Instagram kontā, un te jau uzreiz palaidu pasaulē savu pirmo jēdzīgo online kursu. Tie bija SMM pamati iesācējiem, kas jau tajā laikā un šajos gados kopumā apmācīja vairākus 100 jauno speciālistu, kas vēl šodien, starp citu, veiksmīgi darbojas savā nozarē un attīsta savas sociālo mediju menedžera profesijas. Taču es pat nevaru izskaidrot to šaubu procesu un lielumu, ka tu iepako savu produktu, kamēr tev pakausī vēl ir domas par to, ka tev vienreiz jau tas neizdevās. Un vēl tam visam pa virsu, es taču nu pat kā gadu nebiju rādījusies šajā Instagram kontā.
un man tas kaut kā ir jāreanimē, un vēl uzreiz jālec iekšā pārdošanā un jāstāsta, ka jums visiem šis ir vajadzīgs. Pārdodot profesiju, ko Latvijā tik daudz vēl vispār pat nesaprata un neuzskatīja par jēgpilnu, salīdzinājumā ar to, kā tas ir jau šodien. Bet vēlme darīt un dot tās savas uzkrātās zināšanas tālāk bija daudz stiprāka par tiem mikro neticības brīžiem. Es parādījos un sāku vienkārši milzīgos tempos publicēt. Es sāku sadarboties, es sāku komunicēt ar citiem, lai reanimētu savu Instagram kontu. Es pievienojos arī TikTokā. Es tur biju 3 līdz 5 reizes dienā, un tas uzšāva manu redzamību mega tempos. Visiem tiem, kas atrunājās, ka vienreiz nedēļā jau ir gana, ieklausies šo. Mans kurs maksāja 26 eiro, un man jau bija bail no augstākas cenas. Jau šis likās pārāk daudz, jo nu tā informācija, ko es esmu ielikusi, kādam nešķitīs pat šīs summas vērta. Iedomājies, tas ir domas, kuras es sev stāstīju. Nu tā informācija pat nebūs 26 eiro vērta. Un tad es saņēmu ziņu no savas studentas, kura pēc mana kursa nopelnīja savus pirmos 500 eiro kā SMM speciālisti. Un tajā dienā manā galvā kaut kas vienkārši pārslēdzās. Manī izkliedējās jebkādas šaubas, kas iepriekš bija bijušas par manas pašas kompetenci, zināšanām un spēju to iemācīt arī citiem. Un ne jau tāpēc, ka tie bija 500 eiro, bet gan tāpēc, ka es sapratu, ka es spēju ietekmēt realitāti. Es spēju izmainīt cita cilvēka dzīves gājumu, profesionālo skatījumu un to, kā viņš saņem naudu par savām spējām, prasmēm un talantiem. Man diezgan strauji sāka augt konts. Pirkumi, es pats sasniedzu savu pirmo 4-ciparu apgrozījumu. Tikai no Instagram pārdošanām, kas priekš manis bija kosmos. Beidzot sāka notikt tas, ko es jau pirms gadiem biju redzējis, ka piedzīvo citi satura veidotāji un eksperti. Jaunie SMM-čiki un citu nozaru pārstāvi sāka aktivizēties manā kontā, produktos, un es sapratu, ka es nevaru ļaut viņiem tikai vienreiz man samaksāt 26 eiro un turpināt savu izaugsmi bez manis. Man vajadzēja izveidot kaut ko paliekošāku, kaut ko spēcīgāku, kaut ko ilgdzīvojošāku un kaut ko, kas neaprobežojas tikai ap SMM speciālistiem, tikai ap pašnodarbinātiem un freelanceriem tajā. Gada sākumā, 2023. gadā, es izveidoju savu online apmācību platformu un komūnu ar cilvēkiem, kuru sauca Digital Marketing Moneymakers. Mēs sākām ar Facebook grupu. Atkal 9,99 eiro mēnesī un vairāki Zoom zvani tā laikā. Paralēli šim es jau tiku aicināta vadīt dažādas online un offline apmācības. Es uzstājos savos pirmajos semināros un vadīju meistarklases. Es palānām kļuvu arī par pilna laika lektori, vadot aizvien garākus kursus un programmas šajās tālāk izglītības mācības skolās. Man bija tas, ko daudzi sauca par sapni. Stabils abonementa bizness. Un atkal, pēc laika es biju vienkārši nelaimīga. Ir pagājis ļoti aktīvs pusotras gads. Konsultācijas, komūnas pasākumi, meistarklases, savs nostiprināts zīmols un mans vārds. Es izaugu arī pēc pieprasījuma, pēc 1-pret-1 apmācībām, pēc mentoringa. Uzņēmējs nāca pie manis, bet pēkšņi atkal vienkārši tukšums. Pēkšņi es atkal skatos uz savu ikdienu un man nepatīk vienkārši nekas. Sajūta, ka ikdienas formāts ir vienkārši totāli sevi izsmēls. Es vairs negribēju veidot ikmēneša apmācības. Katrs nofilmētais video man šķita, ka es to vienkārši daru sev, un mani neviens tur vairs nedzird. Bija pagājis pusotrs gads manā ikmēneša apmācību programmā, un es vairs nejūtu deksmi to vadīt tālāk. Tad es paraudāju, pārdomāju, vai tiešām finansiāli es šo varu atļauties pārstāt mācīt katru mēnesi. Jo tie taču ir ikmēneša ienākumi, kas bija kaut cik paredzami. Pēc 2 dienām totāla iekšējā un eksistenciālā krīzē man bija zvans ar savu biznesa mentori. Zvana laikā mana mentors saka: Elīna, kas uz sirds? Un es pirmo reizi savā biznesā
atļāvos pateikt, es negribu, un es izplūdu. Asarās un emocijās, kas priekš manis nav tipiska reakcija. Un mēs beidzām šo zvanu ar vienkārši konkrētu plānu – pārtraukt abonementa programmu. Un es nejūtu neko. Es pārtraucu programmu, un es nejūtu bailes. Es pat drīzāk teiktu, ka atvieglojumu. Es vairs neizteicu nekādas pārmetumus sev, es neizjūtu pilnīgi nekādu atbildību pret citiem, jo es zināju, ka es esmu iesējusi sēklu savās komunas dāmās, un viņas gāzīs kalnus arī bez manis sev pakausī. Pēc pusotra gada es esmu pārtraukusi savu online komunu. Es izpārdevu pēdējās vietas, un atkal es sasniedzu savu rekordmēnesi – 5000 eiro. Man tas bija daudz tajā laikā. Pievienojās 80 jauni cilvēki, un manī bija skaidrība, ka es esmu strādājis visu šo laiku, lai piedzīvotu tieši šo momentu. 2 nedēļas vēlāk man atnāk WhatsApp ziņa. Elīna, tu gribētu pārņemt kompetenci centru? Man bija 24 gadi. Man nebija augstākās izglītības. Man nebija pat plāna, ko es varētu darīt. Un tad es viņai atbildēju, tiekamies, jo manī ir stipra pārliecība, ka iespējas un piedāvājumi atnāk tieši pie tiem cilvēkiem, kam tas ir paredzēts. Šī pati sieviete, kas mani ieveda digitālā mārketinga kursā, kura pēc tam man parādīja lektora profesiju, kura bija man uzticējusi vadīt jau pilnas grupas kursus, tagad viņa man piedāvā nopirkt visu, ko viņa bija uzbūvējusi pēdējo 2 gadu laikā. 1. jūlijā es pārpirku uzņēmumu un kļuvu par izglītības iestādes kompetenci centrs vadītāju. Biju es, Lietvede un vēl viena lektore. Man nebija plāna. Man nebija vispār pat skaidrības, ko es esmu nopirkusi un kas man tagad būtu ar to visu jādara. Man bija tikai viens vienīgs aprēķins. Jāapmāca vismaz 1 grupa mēnesī, lai es spētu nosegt minimālo parāda apmaksu cilvēkam, kurš man aizdeva naudu uzņēmuma iegādēji. Tieši tik vienkārši. Nekāda scenārija, kā būtu, ja būtu. Vienkārši skaidrs uzdevums. Turpināt iesākto. Gatavojoties 1. semestrim manā vadībā, es paņēmu asistenti satura veidošanā, un mēs darījām to, kas man tajā laikā padevās vislabāk – komunicēt caur video saturu. Mēs izveidojām lead ievākšanas sistēmu, un 2 nedēļu laikā saņēmām 250 pieteikumus ar cilvēkiem, kas gaidīja mācību sākšanos tieši pie mums. Sākoties mācībām, es biju pieņēmusi vēl vienu lektori uz pusslodzi savā komandā, un tad sāka birt iekšā pieteikumi. 1. grupa, 2. grupa, 4., 6. Mums vienkārši fiziski vairs nav brīva roku, kurš to visu varētu novadīt. Jo atceries, mēs esam tikai 3. Es pildu grupas pilnas ar studentiem, un es rakstu paralēli cilvēkiem, kas man seko Instagramā ar tekstu. Man ir grupa, nāc pie manis strādāt par lektoru. Beidzas 1. semestris. Mēs esam apmācījuši 100 studentu. 8 lektori tagad ir manā komandā. Un šeit es ļoti skaidri sapratu, ko nozīmēja spēks manam iepriekš ieliktajam darbam. Man ticēja, un pie manis nāca gan strādāt, gan mācīties, jo pazina mani un manas vērtības. Un tieši tas ir zīmola spēks, kad tavs vārds jau strādā tavā vietā, kad cilvēki grib būt daļa no tavas komandas, jo viņi zina, ka tu nepievilsi, ka tu būsi un ka tu esi tieši tas, par ko tu centies sevi parādīt. Kāpumi un kritumi, taču vairāk vai mazāk viss iet ar lielu progresu uz augšu. No 2 apmācību programmām mēs esam izaudzējuši jau 10. Mēs testējam, mēs adaptējam, mēs mācamies, un mēs esam tikuši līdz apgrozījumam 400 000 eiro gadā. 1000 studenti gada laikā.
lektoru komanda izaugusi līdz 20 lektoriem. Man ir 4 oficiāli algoti darbinieki. Un kompetenci centru atzīst kā vadošo tālāk izglītības iestādi Latvijā. Es sniedzu intervijas podkastos, es piedalos kā spīkeris vairākās meistarklasēs, semināros un konferencēs. Par mūsu ieguldījumu Latvijā un Latvijas sabiedrībā tiek rakstīts arī žurnālā. Arvien stabilāk es veidoju savu tēlu, zīmolu un vēstījumu, ko es vēlos nest tālāk. Es neveidoju tikai skolu. Es neveidoju tikai apmācības un kārtējos kursus. Mēs veidojam komūnu kopā. Katrs cilvēks, kas ir kompetenci centru komandā, pārstāv kaut ko daudz lielāku. Un mūsu misija ir būt par vērtību tev. Un ja tu ienāc mūsu laukā, mūsu kursos, mūsu meistarklasēs un pat vienkārši mūsu sociālajos tīklos, mēs darīsim visu, lai tu celtu savu ekspertīzi un profesionālos mērķus. Es neuzbūvēju uzņēmumu 2 nedēļās. Es uzbūvēju reputāciju 5 gados. Ja tu šobrīd esi posmā, kur viss izskatās labi, bet tu iekšēji zini, ka tas nav tavs maksimums, klausi sev. Ja tu esi posmā, kur tev ir 150 eiro klients un tev šķiet, ka tas ir maz, turpini. Ja tu esi posmā, kur jūties tukšs pat pie panākumiem, tas nenozīmē, ka tu sabrūc. Tas nozīmē, ka tu audz. Es neticu ātrai naudai. Es ticu ilgdzīvojošam zīmolam, un ja tu esi gatavs būvēt kaut ko, kas dzīvo ilgāk par trendiem, tad mēs iesim šo ceļu kopā. Tikmēr ieraksti komentārā, kurā posmā šobrīd esi tu. Un abonē šo kanālu, jo nākamajos video es tev parādīšu, kā praktiski uzbūvēt zīmolu, kas strādās tavā vietā.